mērījumus mēs apvienojam vienā kopējā rezultātā un veidojam tādu kā pirkstu nospiedumu dzeramiem ūdenim konkrētajā brīdī, ko mēs salīdzinām ar pirkstu nospiedumiem dzeramiem ūdenim ar dažādiem piesārņojumiem. Šis cukurūdens būtībā ir barība baktērijām, nu, un tad mēs šādu te barību dodot baktērijām, viņas aug, vairojas un vienlaikus ražo produktus, gala produktus, kas šajā gadījumā būs šie biodegvielas pamata sastāvdaļas, dažādi šie spirti. Mēs visi esam acu liecinieki, kā patiešām mainās mūsdienu industrija, mainās no masveida ražošanas uz masveida individualizētu ražošanu. Tātad tā ir 3D druka pirmā kārtā, kā pirmais vēstnesis ienācis un teiksim, nu jau sāk masveidā to izmantot. Plaši tiks pielietot, nu neapšaubām arī automātiskas dažādas iekārtas, skaitā arī mobili roboti. Inženieru zināt, tehnoloģiju sekcijas galvenā īpatnība ir, ka mēs mēģināsim parādīt, kā laba zinātne var novest pie jaunām tehnoloģijām un produktiem. Un tieši tāpēc mēs esam izvēlējušies runātājus no visas pasaules, kas ir gan no akadēmiskās vidas, gan arī no uzņēmumiem. Un stāstīsim par jaunām tendencēm zinātnē, tehnoloģiju jomā un par to, kā to var komercializēt. Latvijas iespējas, prasmes un izaicinājumi – inovatīvu risinājumu pamats. Mums ir trīs galvenās tēmas. Protams, viss saistās ar drošību, bet, ja skatās pa inženieru zinātņu jomām, materiāla zinātne kā viens no virzieniem, enerģētika, elektronika. Un mums ir arī interesants runātājs, kas mēģinās sajūgt sociālas zinātnes ar inženieru zinātnēm. Pētījumi, diskusijas, izaicinājumi un risinājumi sabiedrības attīstībai, drošībai un labklājībai. Bieži mēs uzskatām, ka pasauli glābs tikai tehnoloģijas. Bet nevar tehnoloģijas glābt pasauli bez cilvēka. Cilvēka uzdevums – pareizi lietot tehnoloģijas, zinātne, veidot izpratni par to, mācot, skaidrojot, radot un iedvesmojot. Ja mēs nepareizi izmantojam tehnoloģijas, tad sabiedrība cieši. Un tieši par to runās viens no mūsu runātājiem, kas ir latvietis, studējis Amerikā un tagad ir profesors Francijā. Mēs plānojam sekcijas noslēgumā arī tādu diskusiju, kurā iesaistīsim uzņēmumus. Un būs Latvijas vadošo uzņēmumu tehnoloģiju attīstītāji, kuri komentēs par to, kas ir jauns pasaulē un kā tas var tikt izmantots Latvijā. Tā ir tā galvenā ideja – parādīt, kā pasaules izstrādnes mēs varam ātrāk pārvest produktos un iegūt Latvijā gan drošumu, gan labklājību.